That's awesome. Basic thoughts. Strike, strike! Strike, strike, yeah. Yeah. Basic thoughts. Чао, дей, дед. Strength. Нихуя себе! Шо, на Теслу? Jā, atceries, tad nesen bija jauns iepirkums, tagad mums jaunas mašīnas. Kā patīk? Nu, bļā, pagaidām es nihujā nesaprotu, bet viņš tās skaisti. Glauni varētu teikt. Sūdīgs laiks gan. Sīmes vismaz neredz. Jā, varēs bišķi kaut ko pārkāpt. Bet nē, tāpēc esmu šeit. Es zinu, kur katra zīme atrodās. Jā, bet es jau nezinu. Tu liet uzzināsi. Ok, kas man bišķi muguras sāp, izvarēs no bedrēm. Kā vien esi gatavs, esi saregulējis visu, ja? Jā. Kā, atceries, tev ir eksāmens? Jā. Atceries, kā? Ulečuk. Izskatās, ka šodien tev negribas nolikt eksāmenus. Es sasaki. Ko es izdarīju nepareiz? Kā rokas jātur stūras? Jā, tieši tā. Laust sāpiceps atveniņiem, es nevaru noturēt to roku. Man ir lausts astes kaulis, bet es tā pašai sēžu. Kā jums tas gadījās? Vat gadījās, vien traka piekdiena bija. Tā. Kur tālāk? Vajadzētu droši vien kaut kā tikt otrpus Daugavai. Varēs pats atrast ceļu. Pārzini Rīgu vispār? Nē, es no Sabils, bet gan jā. Jums būtu jāskata kā konkrēti pagriezt. Jā, jā, jā. Es jau teicu, bet es vēl veču bišķi mierīgā. Jau! Es teicu, bišķi mierīgāk. Viņi ir elektriskā, viņi nevar tā saprast, kas nedara. High-tech. Viņi pati pa lielam to dara, es neko tur īsti nedara. Viņi jau arī braukt var pati, bet Latvijā vēl nestrādā. Ja strādā, tad es taču... Ok, tu pirmo reizi brauc uz Teslu? Jā. Ok. Pirmo reizi braucu blakus Zutim? Es pirmo reizi braucu. Blakus Zutim? Es nezinu, kas ir Zutis, bet šodien tu esi mans kursants. Kursants tavs? Jā. Sūdīgs laiks šodien, ne? Slikts jūs gribēju teikt, ne? Jā, slikts. Bet slikts viņš ir, jā. Viši multi savas no runāšanas. Atkal sīrs viņš, jā? Jā. Tas normāli, kad jūs dzerat darba laikā sīrupu. Ko? Lēcī, tas nav sīrups, tas ir... Tas nav sīrups? Klepus sīrups. Klepus sīrups. Jā. Tas līns vai kā viņi tur? Jā, jā. Krupja uzvājums. Tu tā kā tas... Ace of Rockies. Tieši tā. Es tikai nezinu, kas tas ir, bet nu... Tikai nepirkt, lūdzu. Es nepiršu. Tā, tu labāk skaties uz ceļu, tu nerunā ar mani tik daudz, labi? Tomēr eksāmenis. Būtu uz jūs jāzinā kursā. Sadomājos, jūs labāk skatieties uz ceļu. Bet tu skaties uz ceļu. Es jau skatos. Tā, tu pieraksti arī viņa izteicienu šoreiz lūdzu. Nē, es tikai manus. Tikai jūs, jums jāraksta vispār. Es kāpēc jums atkal nav līdzi, kad klāda nekad labiņa. Cik tev reižu var teikt, vecīt? Man viss ir galvā. Cik tu ir bijuši braukšanas līdz šim eksāmenam? Neviena. Neviena? Man atņēma par ātrumu. Ā, tu esi pārkāpējis, jā? Tu esi zaudējis tiesības, tu esi no jauna. Gluži kā mums iepriekšējais kursants, tikai viņš nodzēra tiesības, vai ne? Tā bija, jā. Tā ir konfidenciāla informācija, ka es izpaldīju. Kā tev sauc? Instruktors. Didets mums sauc, Didets. Didets? Diders. Diders? Tā kā Piders, tikai Diders. Nu, vecītiet! Ko? Šitā izskatās, ja turpinās, jā? Varēs arī pēc tam nākamreiz nāk pie manis, un aiznākamreiz pie manis, un vēl 50 reizes nāk pie manis. Cerams, tev maks ir biesis. Es domāju, ka tev ir jābūt bišķiņ tādam mierīgākam. Tu baigi tāds saspringts un izvilcies. Es skatīju, tu esi tikai negatīvs. Es neesmu negatīvs, tu vienkārši... Es pišu, es vēl pisīšu. Tu man neteiksi, cik man viņu dzert, jā? Es viņu pisīšu, cik es gribēšu. Es lamotu. Es esmu darbā. Tā ir pakreiz mēģināt, tik baigi sūdīgi. Jā. Problēmas. Būtu sūdīgi nošķilt, es neredzēju jaunajā gadā viens nošķīt. Neredzēju, jā. Viņi jau laikam visu tur ierakstīt, arī viņi arī visu filmē, ko tu dari. Kur filmē? Izņemot šīs kameras, kur vēl filmē? Es ne, man liekas, kad automātā filmē. Es teicu, pa labi griezt? Tu man puhuj, ko tu teici, ka jāpārpils pār tiltam, jo es tagad braucu, lai nepārkāptu noteikumus, priez lāču plešu jau. Ok, tu pieraksti, ko viņš saka, jā? Es teicu, puhuj. Es nepierakstīju, nē, tas ir, jūs tikai nolamājāties. Pierakstīju. Jā, tu esi pierakstīju, jā. Nu, pīdz, jēdz, divi asins brāļus, viena roka salikušies, jā? Sacietā, jā. Jūs esat pazīstami savstarpēji? Nē.
tā neizskatās. Ja tu visu laiku meklēsi citos problēmas, tu viņus atradīsi sev, nevis citiem. No, kāds dzīves gudrības. Es tev varētu bļa dahujā dzīves gudrības pastāstīt. Jā. Nu, kaut kad droši vien pēc eksāmena, ja man būs vēlma vispār. Pēc eksāmena, diez vai tu mani vairs redzēsi? Jo tev liekas, ka tu noliks, jā? Man neliekas, man ir sauc man par čigāņu šamanas paredz. Čigāņu šamanu, zaļā gaisma vispār, jā? Jā, jā, jā. Es kāpēc tu braucis par otru pusi tagad? Tāpēc, lai nepārkāpjot noteikumus no Lāča, no Čakijas, no atļautais kreisais uz Lāča plēšu ielu. Tāpēc es braukšu tagad atkārt. Ā, droši vien zīmes bija aizsnikušas īsti nepamanīgi. Jūs eksāmenu sākumā teicāt, ka jūs zinat no galvas visas zīmes. Jā. Bet un es vēl sapratu, ka viņš ir dirsējis. Diders dirsējis. Turpin dirs, es tā tikšu galvu vārdu. Dede, jā. Diders dirsējis. Es pagriezu vienu ieslēju. Kur tu mums tāds drosmīgs kursants ir atnācis? Ko? Trenējies daudz. Trenējies? Kur trenējies? Litrabolā? Tu trenējies Litrabolā. Es trenējos, kā man vajag trenējies, bet kur tu trenējies? Es trenēju bēbu taisīšanā, trenējos. Jā, šis te spērmas donors esi. Negluži. Kaut gan varbūt tu mani var saukt par tēvu. Diez vai viens cits vecāks par tevi. Tā ka tu autiņos skraidīji, es jau ar Teslām braucu. Skāpšanas Teslā teica, tu nekad neesi. Nē, tas bija pirmais modelis. Ar zirgu. Zirga Tesla. Viss sākās vispār Tesla ar zirgiem, ja kas. A, jā? Jā. Jo droši vien to nezināju, es pārāk jauns. Es točno to nezināju. Bet es nestrīdos, neesmu baigais speču šajā. Nu, pilsētā uz 90. Tās nu, 90. Bravo. Viņš bravo. Pirmkārt 10 km šādi par daudz, otrkārt 3 kļūdi. Mēs braucām uz 80, minus 10, 70, minus 3, 67. Es neko nepārkāpu. Tu pizdēts ar tev iekāpi tev viens. Es? Jā. Jūs arī ļoti daudz... Vispār es šorīt piecēlos ar ļoti pozitīvu garstāvokli. Es tās vēl neesmu gājis gulēt. Un... Atnākot šeit, tas viss sapisās. Laiks to garstāvokli, ne, mēs jūs sirdi, viņš ne? Ne, tev garstāvokli sapisās. Vai, pizdēts, jūs abi divi esat uz vienu roku, laikam, ne? Jūs kopā izskāpāt no gultas. Tu vēlreiz tāpat reiks dabūs rākoņu, bet man liekas, ka tavu garstāvu, ko sabojā, tas, ka pasties spoguli un ierodzīs savus ūsus. Paraucojies. Nu jā. Parasti čuvaki ar tādām ūsām, man pārmet par manām ūsām. Kā viņš smirda tas sūs, ko tur dzer? Sīru. Pretīgs smaka. Man ir tubīts. Atgādina man fāteru. Ja nav lipīga, tas nevien. Tuberkloze? Jā. Ir daudz disīs uzkapošu to virsū. Zināt, drīkstu strādāt? Drīkstu. Veģos, blē. Kamēr dzeru sīrbu, klepus nenāk. Nu, reka, īsmā nevis mani tubīts, bet tev līdzīgi. Man nekā nav. Man ir tikai no darba nogurušas rokas šitās drēbes, kas man mugurā un skumas sirdī. Labi, beidz gudroties, jā? Ja? Es neko nevaru darīt. Atsveic, ka tu esi eksāmenā. Es neko nevaru darīt, kas tik gudrs piedzina. Zin kā? Nu? Mans mērs arī pildās, jā? Ja? Es šobrīd esmu pacietīgs. Pie viens tavs mērs. Man pie divām vietām par tavu mēru. Pie abiem vaidziņiem. Paraksti dokumentus un braucam apakaļ. Šitā tu visu dzīvi neslīdēsi cauri. Blē, tic man 33 gadus slīdu, izslīdēšu arī šeit šoreiz. Skatīsimies. Tu dzīvi, ko tagad draudi man? Es to nedraudu. Es nekad nedraudu. Nē, īstenībā izklausies pēc draudiem. Man atdāvē, es pierakstu. Nu, ne, tad būsim uz tiltu. Man, es arī esmu automašīnu drošības eksperts. Nu, stāsti. Tikai es pārbaudu, vai mašīnām jostas strādā. Strauji bremzējot? Nē, tas strauji bremzējot, tas ir garlaicīgi. Kāds, kurš nu, tā kā blakus man sēž līdzīgi, kā tu daudz runā neadekvātas lietas. Un pārbaudīt, vai jostas strādā aizliekot šeit rokais galvas. Tā, es palūkšu nepieskārties man, jo tas ietekmēs to rezultātu. Mēģināt viņu prišķēdīt pret turienu. Tad tu redz, vai viņš redz, nu nostāv. Tā, vecīt. Nē, es tev rokas, par jostām. Rokas. Par jostām. Tu man te, pieskārties galvai, nevis manai jostai. Nē, nu, bet tāpēc viņi jau rekur fiksējās, redzi? Jā, rekur, es pārbaudu. Neko jā, nofiksējies, viss kārtībā. Man jau ir asums rokās, tev jau nav. Tu sidrus sadzēries, vai ko tu dzer? Sūlu, vai kas tas man sīru? Vai grēcīgi laikam stāk? Jā. Op!
Opa, opa, nu re, turpinam lidot, malc, pelni, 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 pelni. 70. 80. 70, tu neredzi, 69, vispār tavu mīļākā pozu. Kur tālāk? Kāpēc mēs šeit vispār braucam? Tā, kur tu tagad brauc, es teicu? Visi mācībnieki brauc, bļaļ. Tu esi mācībnieks, tev vispār ir eksāmens. Bļaļ, kāda starpība, emburds, bļaļ? Es teicu, pāri upei. Ko tu teici? Es teicu, pāri upei, kur tu tagad iebrauc? Mēs neesam pāri upei. Pierakst šo. Jā, jums diezgan neprecīzes norādes. Es teicu. Kurā brīdī es teicu, ka vajag zaķi savā? Tu teicu, pāri upei. Ai, vecīt, vecīt. Laikam tev būs kaut kā viņš jāpārmāca. Pasies, uz Sotaku pilsētā, to hujel? Tā ir labs asfalts, es neesmu hujels pārbaudīt, kā viņa ceļ. Tas nebija Sotaks, tas bija 90. Pilsētā 90 tās ceļas. Jā, un tas ir atļauties, vai ne? Jā. Šeit, jā, tur taču nav cilvēki. Tu redzēji kādi cilvēki? Tu bija kādi cilvēki, redzi? Kuptens un autobus. Es pierakstīju lūdzu, ka jūs nav mārdu arī. Manē jau? Nē, nē. Tā nevienu. Man liekas, tu sen neesi dabūjis. Es ne, šorīt iedevu man. Jā? Jā, tavu mammu. Vau. Par šādiem izteicieniem es palikšu tavu bišķi apstāties kaut kur. Izstāst, ka tu gribi iziet ārā. Ko tu teici? To, ko dzirdēji, bļēģ. Dod jaku manu. Ko? Jā. Kas tagad notiks, vai darīsi? Pārmācīju šito smurguli, bļēģ. Tu arī paņem jaku, bļēģ. Iziesim abi divi ārā. Kas notiek? Kā pārā, es teicu? Kas notiek? Kas, ko viņi dara? Kur viņi aizgāja? Uztraucu baigi. Nē, nē, es īstenībā kādu laiku jau cerēju, ka tā būs man kāda beidzot. Pieraksti, bļa, ka eksāmenis ir nokārtots. To ir tiem, kas viņam būs jāprast. Es tev saku, ka viņš ir nokārtots. Ok. Pasaka savu kolēģiņu. Viņš uzdara jautājumu. Kādi jautājumi? Vai eksāmenis ir nokārtots? Es jums saku, ka diet, viņš man neticēja. Jā, eksāmenis ir nokārtots. Mēs braucam CZD atpakaļ, jā? Jā. Paliks tev vai tev aizvest? Braucam CZD.